Esiet sveicināti, klausītāji! Esmu izlēmis, ka no šī brīža sākšu ik pa laikam paskatīties komentāru sadaļā un atbildēšu uz kādu no interesantākajiem jautājumiem. Šajā gadījumā atradu ļoti labu komentāru zem video par baltu valodu salīdzinājumu. Tur klausītājs raksta: Es jau 3 gadus dzīvoju Bulgārijā, un šeit vēsturiski ar valodām arī ir ļoti interesanti. Bulgāru tauta, kas bija turku valodas ciltis, atnāca uz Melnās jūras zemēm no Volgas apgabala, bet pirms tiem šīs zemes apdzīvoja trāķiešu ciltis. To izcelsme nav īsti skaidra. Zināms, ka trāķieši un tiem radniecīgie dākieši mūsdienu Rumānijā runāja indo-eiropiešu saimes valodās, bet tās ir izzudušas un par tām ir zināms visai maz. Bet ir hipotēze, ka dākiešu trāķiešu valodas ir radniecīgas tieši baltu valodām. Tā nav plaši akceptēta zinātniska teorija, bet tomēr visai izplatīta hipotēze. Piemēram, ir ziņas, ka trākieši izmantoja vārdu daina ar nozīmi dziesma. Nu ko, būtu jāpaskatās, kas tur īsti ir. Šis raidījums tiks veltīts dākiešu valodai. Apskatīsimies, kur tā ir bijusi, kas vispār par to ir zināms un vai tiešām ir kādas līdzības ar baltu valodām. Tad sāksim. Tātad šeit mēs varam redzēt, kur vispār bija dākiešu ciltis. Tātad pārsvarā mūsdienu Rumānijas apgabalā un nedaudz ap to, it kā samērā tālu no Latvijas un Lietuvas. Ziņas par dākiešiem ir saglabājušās gan pie romiešiem, gan no grieķu rakstiem. Un būtībā romieši bija tie, kas galu galā iekaroja Dākiju mūsu ēras pašā sākumā, pēc kā šī valoda pamazām sāka izzust. Uzskata, ka šī valoda pavisam izzuda aptuveni mūsu ēras 6. gadsimtā. No tās ir saglabājies diezgan maz, pie kā mēs drīz arī noiesim un apskatīsimies, bet ir vismaz 3 versijas par to, kas šī valoda varēja būt. Būtībā visi valodnieki piekrīt, ka tā ir bijusi indo-eiropiešu valoda, un pirmā versija ir, ka tā pārstāvēja pavisam atsevišķu atzaru indo-eiropiešu valodu saimēs, ko pārstāvēja tātad šie dākieši un trākieši, kas turpat blakus. Un šajā gadījumā šo valodas pēcnācēju mūsdienās vairs nav. Otrs variants ir, ka tā bija agrīnā albāņu valodas versija, jeb radniecīga ilīriešu valodai. Tā tad ir kaut kādas saistības arī ar albāņu valodu, un ir šī 3. versija, jo tad, kad tika savākti tie vārdu piemēri, kurus vispār bija iespējams atrast, tika konstatēts, ka visai daudziem vārdiem var atrast kādas līdzības ar latviešu, lietuviešu vai prūšu valodu. Un kas tad mums vispār līdz mūsdienām ir palicis? Pirmais ir aptuveni 60 augu nosaukumi, ko pierakstīja kāds no romiešu rakstniekiem, kurš 1. gadsimtā ieradās šajās zemēs. Tad no dažādiem rakstu avotiem mums ir saglabājušies aptuveni 1150 personu vārdu, tātad gan no dakiešu valdniekiem, gan no dažādiem cilvēkiem, kas tur dzīvojuši. Vēl ir aptuveni 900 vietvārdi, gan apdzīvotu vietu, gan upju, ezeru, kalnu, purvu un tam līdzīgi nosaukumi. Un kas interesanti izskatās, ka tieši dākiešu apdzīvotajās teritorijās daudzas vietas beidzas ar savienojumu dava, kas savā ziņā ir sastopams arī Latvijas teritorijā, tikai mums dava vietā ir vairāk ava, piemēram, Daugava, Krāslava, Abava, Rucava, Salnava, Carnikava. Manuprāt, diezgan daudz variantu ir. Kas jau mums dod kaut kādu norādi, ka varbūt tiešām ir kādas saistības. Diemžēl šī bilde ir diezgan sliktā versijā, tādēļ šķiet, ka varbūt jūs to nevarēsiet, bet atstāšu norādi uz šo bildi komentāros.
Te mēs redzam tādus nosaukumus kā Arkidava, Acidava, Dokidava, Zridava, Zusidava, Nentidava, Kapidava un tam līdzīgi. Un vēl pēdējais, kas ir saglabājies no šīs valodas, ir vārdi modernajās rumāņu un albāņu valodās. Vārdi, kas nesaistās ar citām valodu grupām, kas tur apkārt, tāpēc tiek pieņemts, ka tie varētu būt bijuši mantoti no senākiem laikiem, tātad no laikiem, kad tur vēl dzīvoja šie dakieši. To starpā ir jau šis pieminētais vārds daina, kas lietuviešiem nozīmē dziesmu, un latvieši tam ir jau paņēmuši tādu kā specifiskāku versiju, kā tieši tautas dziesma. Es vairākās vietās meklēju šos rekonstruētos dākiešu valodas vārdu sarakstus, un viens ir piemēram šajā bulgāru valodnieka Ivana Duridanova darbā Trāķu dāķiešu studijas, pirmā daļā trākiešu un dāķiešu baltiešu valodu saiknes. Tas ir darbs vācu valodā un diezgan grūti pārskatāms te uz ekrāna, bet par laimi vārdi no šīs grāmatas ir arī salikti Wikipēdijā daudz pārskatāmākā formā, un tad to mēs arī tagad skatīsimies. Paskatīsimies šos dažādos vārdus, vietvārdus, nosaukumus, un papētīsim, kā tiek skaidrots to saknes. Piemēram, ir saglabājies neliels tekstiņš decibel per skorilo, kas nozīmē decibels, skorilo dēls. Tātad per nozīmē dēls, un šajā gadījumā šis per tiek salīdzināts ar latviešu bērns. Tātad p paliek par b, ber, tātad varam redzēt kaut kādu saistību. Es gan nezinu, vai to varētu 100% norādīt kā saistītu vārdu, bet pieņemsim. Tāpat arī, piemēram, persiešu valodā ir vārds šapur, kas nozīmē karaļa dēls, tātad ša karalis, pur dēls, un latīņiem ir vārds peur, kas nozīmē zēns. Te redzam vispār kopējās indo-eiropiešu saknes. Tad nākamais ir auga nosaukums zila vai dila, ko salīdzina ar latviešu un lietuviešu zāle vai žole. Tad ir upes nosaukums kalabaus, kurā tiek izņemta šī sakne aba, ko salīdzina piemēram ar latviešu abava vai abula. Tāpat sastopams upes nosaukums apos, kas arī vispār varētu būt saistīts ar mūsu vārdu upe. Tad ir vietas vārds akmonie, ko saistā ar latviešu un lietuviešu vārdu akmens. Tāpat izrādās, ka grieķu valodā akmon nozīmē meteorīts. Te ir, protams, arī vārdi, kuriem nav līdzību baltu valodās, piemēram, aksi, kur uzskata, ka tas nozīmēs melns, un ir saistība ar veco persiešu vārdu aksei, kas arī nozīmēs melns, tumšs. Tad ir albo, kas varētu nozīmēt balts. Lielāka līdzība, protams, ar latīņu albus, bet savā ziņā arī latviešu balts. Tad ir purva nosaukums alda vai alta, ko salīdzina ar lietuviešu alēti, kas nozīmē plūst, vai latviešu alots, avots. Tad visos gadījumos kaut kas ar plūšanu. Tad ir viens no šiem auga nosaukumiem amalas, kas ir latīņu viskum album. Paskatīsimies, kas tas tāds ir. Un latviešiem tas ir baltais āmulis. Āmulis un amalas. Acīm redzama līdzība ir. Tad ir personu vārds baidas, ko salīdzina lietuviešu un latviešu baidīt. Tad varbūt kāds, kurš izraisa bailes. Tad ir personu vārds balas, ko saista gan ar baltu, gan bāls. Šajā gadījumā līdzīgi gan kā latviešu, gan lietuviešu, gan savā ziņā arī slāvu valodās. Tad ir nosaukums priekš bērza, kurš ir berza, tā ka gandrīz pilnīgi tāpat kā mums. Tad ir nosaukums priekš brūklenēm, kas ir brukla.
Tā ka jā, pavisam līdzīgi kā latviešu brūklenes vai lietuviešu brukne. Tad ir nosaukums no vietvārda forta, kas saucas butas, kas būtībā ir ļoti līdzīgi kā lietuviešu valodā māja, ja drīzāk tāda kā mazāka māja, būdiņa, butas. Tad ir personu vārds dabis, ko saista ar vārdu daba latviešu valodā. Vietvārds genukla, ko saista ar ganībām, tātad lietuviešu ganīkla, mūsu ganības. Personu vārds gerulo vai gerula, saista ar vārdu geras, kas lietuviešu valodā nozīmē labs, šajā gadījumā tātad nav saistības tieši ar latviešu valodu. Tad ir vietas nosaukums gildoba, ko saista ar vārdu gilus, kas ir dziļš, lietuviešiem gilus, latviešiem dziļš, prūšiem gilin. Tā ka šajā gadījumā latviešiem g paliek par dz. Un rekur izstās arī, ka gildoba, dziļā dobe, gan arī vai. Tad ir vietas vārds giridava, ar šo ierasto nobeigumu dava, un gira lietuviešu valodā var nozīmēt mežu. Vietvārds kapidava, ko saist ar vārdu kapas vai kāpa, tāda kaps vai kāpa. Vietvārds kedonija, kuru saist ar lietuviešu kede, tāda krēsls. Vietvārds kertija, kurā saistīt ar lietuviešu kerte vai latviešu cirte, tāda izcirsta vieta. Vietvārds malvensis, ko saist ar vārdu mala, tas skaidrs. Tad ir upes nosaukums Naruja, ko varētu saistīt ar vārdiem nirt, pat nāra. Un, teiksim, pie lietuviešiem ir tādi upes nosaukumi kā Neris vai Nerupis. Tālāk vietvārds padisara, ko saista ar vārdu padas, jeb pēda. Upes nosaukums Gilpil, šajā gadījumā sakne pil, tātad pilēt. Un Gilpil varētu vēl būt gandrīz kā dziļi pilēt. Nu, varbūt. Vietvārds pridis, ko saista ar preida, tātad priedes. Vietvārds ramae, ko saista ar sakni rāmus, tātad kaut kas rāms, mierīgs. Kā arī, protams, ar mums zināmo vietas nosaukumu Rāmava Latvijā. Tālāk, personu vārds sausa, ko saista ar vārdu saus, kaut gan, nezinu, vai cilvēkam tādu dotu, bet labi. Tad personu vārds skabis, ko saista ar lietuviešu skubus vai latviešu skubīgs, tātad, kas steidzās kaut ko ātri darīt. Nākamais upes nosaukums Paspirjos, ko saista ar sakni spirus, kas varētu būt, piemēram, no latviešu spars, tāda kaut kas ātri tekoša upe. Vietas nosaukums Surikon, ko saista ar vārdu sūrs. Personas vārds Tautomedes, ko saista šajā gadījumā ar vārdu tauta, tur uzreiz saprotams. Tad lauka nosaukums Tirizis, saistīts ar vārdu tiras, jeb mums būtu tīrs, vai varbūt tīrums, tīrelis. Tad vietvārds harpis, ko šajā gadījumā saistā ar vārdu varpa. Skaidrojumā gan rakstīts par latviešu virpa vai lietuviešu verpetas. Tad vairāk nevis ar vārpu, bet ar kaut kādu griešanu saista. Nezinu, dīvaini, bet varbūt. Tad personu vārds zude, ko šajā gadījumā saista ar latviešu vārdu, ko es nemaz neesmu dzirdējis. Zūdīt, kas it kā nozīmējis parūpēties. Vai esat tādu vārdu dzirdējuši? Es nē. Un tad pēdējais no šiem upes vārds zīras, ko šajā pētījumā saista ar latviešu zvērot,
lietuviešu žaros, kas būtībā nozīmē tā kā spīdēt, spīguļot. Varbūt tas kā par upes atspīdumu, ko var zināt. Un te ir daži tie vārdi, kuru it kā ir rekonstruēti no vai no rumāņu vai albāņu valodas. Tātad jau šī pieminētā daina, kas rumāņu valodā arī nozīmē dziesma, vārds mal, kas albāņu valodā nozīmē kalns, bet rumāņu valodā krasts. Tātad varbūt krastmala, pati mala, ko var zināt, varbūt. Un tad visbeidzot no rumāņu valodas juvete, ko saista ar lietuviešu žuvis, jeb latviešu zivs. Aptuveni tā. Es gan šeit centos lasīt tikai pārsvarā tos, kuriem tiešām ir saistība ar latviešu un lietuviešu valodu, tāpēc varbūt var rasties priekšstats, ka šādu vārdu ir vairāk nekā patiesībā ir. Par to, vai visi no viņiem patiešām ir tik saistīti ar latviešu vai lietuviešu valodu, es neesmu drošs, jo tiešām likās, ka vietām tur varbūt tā teikt pavilkts aiz matiem, bet ko var zināt? Izskatās, ka citās valodās viņi tik daudz līdzību nevar atrast. Varbūt atstājiet tad komentāros, kā jums liekas, vai tas ir kaut kas tāds, ko vajadzētu papētīt dziļāk. Varbūt tiešām ir bijusi kaut kāda sena saistība starp šiem dakiešiem, trākiešiem. Tas nenozīmē, ka viņi reāli bija balti, bet varbūt viņiem kādu laiku kaimiņos dzīvoja balti, jo, kā mēs zinām, senākos laikos balti dzīvoja plašākās teritorijās, piemēram, gan vairāk uz austrumiem un iespējams, varbūt viņi tiešām kādu laiku dzīvoja saskarsmē ar šiem dakiešiem. To mēs galīgi nevaram izslēgt. Un tad priekš nobeiguma es vēl tā kā nedaudz papētīju rumāņu folkloru un uzdūros uz stāstu par pasaules radīšanu, kur es atradu arī tādas līdzības arī ar latviešu teiku par pasaules radīšanu. Droši vien būsiet dzirdējuši to stāstu, kur it kā vai dievs ar velnu vai kādas divas citas pirmatnējas būtnes satiekas pirmatnējā ūdenī, un tad izlem, ka viņiem vajadzētu taisīt zemi. Tad, piemēram, latviešu versijā velns vai šī cita otrā būtne nolaižas dziļi zem ūdens, atrod tur zemi, uznes augšā. Sanāk, ka dievs vai šī pirmā persona varbūt pat savāc šo zemi no otrās personas nagu apakšām. Jā, tāda teika ir. Tūlīt atradīsim šo latviešu teiku par pasaules radīšanu. Šeit arī ir dievs ar velnu pasaules radīšana. Te mēs redzam, es atstāšu norādi uz teiku. Būtībā velns palīdz dievam izveidot zemi. Un kaut kas līdzīgs ir arī šajā rumāņu stāstā, kur dieva un velna vietā ir, tā teikt, brālis un nebrālis, cik es sapratu. Atstāšu norādi uz šo stāstu pie video apraksta, varēsiet paši paskatīties, un tad arī varētu pateikt, vai jūs saskatījāt kādu līdzību ar latviešu teiku, vai arī tomēr es saskatu kaut ko tādu, kā īsti nav. Katrā gadījumā es vispār nepārzinu ne rumāņu folkloru, neko citu. Var jau būt, ka ir vēl daudz citas saistības, un ja gadījumā kāds no klausītājiem zina ko vairāk, lūdzu atstājiet komentāros. Tas arī pagaidām būtu viss. Es ceru, ka nelikās garlaicīgi. Ja patika, spiediet patīk, padalieties tālāk, atstājiet savus komentārus, un paldies par uzmanību. Tad līdz nākamajai reizei.